Re! Viss ēters ir te! Pirms 10 gadiem valsts kontrole veica revīziju par zinātnes politiku Latvijā. Tika atklāti dažādi trūkumi, kā Latvija nosaka zinātnes virzienu prioritātes un kā kontrolē jomai piešķirtā finansējuma izlietojumu. Latvijas zinātnes padomei un izglītības un zinātnes ministrijai tika uzdots problēmas novērst. Nu, pat veikti jauna revīzija, lai atskatītos, kas no ieteikumiem ņemts vērā un ko no tiem ir izdevies ieviest dzīvē, lai pilnveidot Latvijas zinātnes politikas īstenošanu. Ko šoreiz nācies secināt, par to mēs jau to daļu jautāsim valsts kontroles padomes loceklei, pirmās revīzijas departamenta direktorei Inesei Kalvānei. Labrīt! Labrīt! Tieši jūs vadītājs departaments šo jauno revīziju veica. Vispirms jājautā, kas tad mudināja vispār aplūkot vēlreiz šo jautājumu? Vai tā ir tāda ierasta reglamenta tradīcija pēc kāda laika atgriezties pie jau kādreiz revidētas jomas vai kaut kāda signāla pienāca? Parasti mēs darām tā, ka pēc revīzijas sniedzam ieteikumus, atbildīgi atskaitās par ieteikumu ieviešanu. Un nu, tad tā mēs arī strādājam, līdz pārliecinamies, ka viss vajadzīgais ir izdarīts. Bet tajos gadījumos, kad neveicās ar ieteikumu ieviešanu, tā tas bija ar šo zinātnes revīziju, ko veicām 12. Gadā, atsevišķās jomās ieteikumu ieviešana neveicās tik raiti, kā gribētos, un rezultātus nesasniedzām. Plus vērtējām kopumā nozares riskus, un tad nonācām pie secinājuma, ka jāveic atkal revīzija. Un revīzijā mums bija secinājumi gan pozitīvi saistībā ar iepriekš sniegto ieteikumu, tātad zinātnes administrācijas un politikas plānošanas procesa organizāciju un norisi. Mēs atzinīgi vērtējam to, kā ir noteikts un veidots un tiek piešķirts šis zinātnes bāzes finansējums. Atzinīgi vērtējam arī struktūra fondu teiksim, sistēmu zinātnes atbalstam. Tāpatās bez valsts kontroles arī startautiskie novērtētāji ir snieguši pozitīvas atsauksmes par Latvijas zinātnieku un zinātnesko institūciju sasniegumiem un sniegumiem. Tomēr jāsaka, ka divas problēmas, par kurām runājām 12. Gada revīzijā, mūsu zinātnes administrācijā pastāv joprojām, un tā tad ir šī te nepabeigtā diskusija un līdz galam efektīvi neiedarbinātais process par zinātnesko virzienu prioritāšu noteikšanu. Tātad kam prioritāri mēs novirzām, kuriem zinātniskajiem virzieniem Latvijas tautsaimniecības attīstībā un ilgtspējai mēs novirzām līdzekļus. Un, diemžēl, mums nācās arī konstatēt un izdarīt secinājumus, ka zinātniskās ekspertīzes organizēšana Latvijas zinātnes padomē notiek neatbilstoši. Nu, ko tad mazliet plašāk un detalizētāk arī par šiem diviem trūkumiem. Tātad jūs sakat, ka joprojām nav skaidrs, kā tiek noteikts prioritātes. Bet tas nozīmē, ka nu, šī prioritāšu noteikšana nav tieši sasaistīta, piemēram, ar ekonomiskās izaugsmes aktualitātēm. Redziet, tad, kad mēs runājam par prioritātēm politikas plānošanā Latvijā, mēs esam ieraduši pateikt, ka šeit mums ir joma, šeit mums ir svarīgākais, tam mēs prioritārā kārtā piešķiram līdzekļus un plānojam sasniegt rezultātus. Zinātnē tas tā nav izdevies, jo prioritāšu zinātnisko darbības virzienu prioritāšu klāsts ir ļoti plašs, 9, tam ir atkal apakšvirzieni, kopumā tātad sniedz projektu, jebkurš zinātnieks tātad var iesniegt, jebkurš zinātniskā institūcija var iesniegt projektu un piedalīties projektu konkurencē. Faktiski iznāk, ka viss ir prioritāte. Ja? No varētu tā teikt. Mūsdienās, protams, ir ļoti reti iespējama tāda situācija, ka tu kaut ko vari izdarīt, ko tā vienā tādā šaurā specializētā jomā. Jomu sinerģija, starpdisciplinārie pētījumi, tas ir svarīgi, tas notiek, tā ir arī pasaules tendence, bet tomēr tad mums Latvijā ir jātiek skaidrībā, lai zinātnieki un zinātniskās institūcijas, kas piedalās konkursā uz šo nelielo finansējumu, Latvijas finansējums zinātnei, valsts budžeta finansējums, es domāju, mums ir mazs, un tā tas ir bijis arī kopš tā paša 10. Gada, 12. Gada, kad veicām revīziju. Tad, kad tās naudas ir maz, zinātniskās institūcijas Latvijā ir, un zinātnieki mums ir, un tas ir mūsu lepnums, nosacījumiem, kā finansējums tiek piešķirts, pēc kādiem principiem tas tiek dalīts, tiem nosacījumiem ir jābūt skaidriem, lai nav liekas diskusijas par tēmu. Ministrijā jāizveido skaidrs. Par prioritāšu noteikšanu vai par sistēmas noteikšanu, kā politikas mērķu sasniegšanai ir veidojama sistēma projektu naudas sadalē ir atbildīga izglītības un zinātnes ministrija, savukārt par zinātnes ekspertīzes, zinātniskās ekspertīzes veikšanu, ja iesniegtajiem projektiem to atlasēja, norises gaitā, par šo procesu ir atbildīgā Latvijas zinātnes padome. Nu, es pieļauju gan, ka būs kritiķim jūsu aizrādījumam par to, ka visam dod visu un prioritātes nav skaidri iezīmētas, kuri pateiks, nu, un ko tad tas nozīmē, ka mana joma vispār nav svarīga Latvijai? Jo skaidrs, ka un vai man palika tagad bada maizē?
Šeit par to arī ir valsts kontrolas viedoklis, un uz šo diskusiju mēs īstenībā arī aicinām pēc šīs revīzijas atbildīgās institūcijas, jo ir jābūt skaidrībai, jo diskusija, diemžēl, zinātnieku vidū, zinātnisko institūciju vidū par to, kā Latvijā tiek sadalīta nauda un kā kuri projekti saņem naudu zinātnisko iniciatīvu īstenošanu. Šī diskusija nav beigusies, pie tam laiks iet uz priekšu, situācija mainās, mums jāsako līdzi pasaules tendencēm, mums ir jābūt skaidrai sarunai, vajadzīgas mums ir zinātniskās prioritātes, jeb nē, jo tas, ko mēs redzam, ka neraugoties uz plašo zinātnisko prioritāšu definējumu, konkursa nolikumi, kur par galveno tiek uzlikta projekta kvalitāte, mums faktiski atved pie tā, ka finansējumu zinātniskajiem projektiem ir saņēmušas spēcīgākās nozaras, nu, kam mēs varam arī, protams, izsacināt, arī ir lielākā ietekme uz Latvijas tautsēmniecību. Nu, nav zinām problēma tomēr, ka naudas vispār par maz, ko mēs daudzus gadus runājam. Būtu naudas vairāk, tā sadalīšana porcijās arī nešķistu tik liedzoši. Ziniet, ja būtu, būtu naudas vairāk, būtu vieglāk vienoties par principiem. Tagad, kad naudas ir maz, un mums, kā jūs saku, nu, ir ceturtais mazākais rādītājs zinātnei un inovācijām no Eiropas Savienības valstīm, kad mēs skatāmies attiecību pret iekšzemes koproduktu. Ja, un tad, protams, tāpēc arī droši vien neizdodās tā saruna, tāpēc arī ir ļoti grūti vienoties par tiem principiem, un vieglāk tad ir sarunāt tā un vienoties, ka mēs strādāsim, nu, ka mēs ejam uz kvalitāti. Jā, neapšaubāmi, kvalitāte, tas ir svarīgi. Bet vai mēs varēsim runāt par efektivitāti? Otra problēma, ko jūs iezīmējat, tā tad šī izvērtēšana. Vai tas nozīmē, ka jums neizdevās gūt pārliecību, ka tiešām vienmēr tiek izvērtēts, ka tie vislabākie un viskonkurētspējīgākie dabu un finansējumu? Mēs šajā revīzijā sniedzam ieteikumus par vērtēšanas administratīvā procesa organizēšanu. Sākot no zinātnisko ekspertu atlases un sistēma mūsu valstī ir tāda, ka projektu atlasei to novērtēšanai, zinātniskās kvalitātes novērtēšanai no ārvalstu ekspertu datubāzes, Latvijas zinātnes padomes darbinieki un piesaistītie speciālisti atlasa vajadzīgos zinātniskos ekspertus un tie veic šo novērtējumu. Mēs revīzijā atklājām nepilnības šajā ekspertu atlases un darba izmantošanas procesā. Mēs atklājām iespējumu interešu konfliktu, mēs atklājām arī neatbilstošu informācijas sistēmas lietošanu, kas skar vairāk par 100 projektiem pēdējo 3 gadu laikā, un mēs runājam par vairāk nekā 500 gadījumiem. Otra problēma, kas ir jāatrisina, domājot par zinātnē paredzētā finansējuma administrēšanu, un es vēlreiz gribu atzīmēt, ka revīzija ir par zinātnes politikas ieviešanas un administrēšanas sistēmu. Mēs neesam vērtējuši nevienu zinātnesko pētījumu pēc būtības un nekritizējam. Ja? Mēs vairāk iestājāmies par zinātniekiem un zinātniskajām institūcijām, par to, ka ir nepieciešama skaidrība, par to, ka ir nepieciešama lēmuma izsakojamība, par to, ka ir nepieciešams caurspīdīgums. Kam? Par ko, kādā veidā līdzekļi ir piešķirti. Vai saistībā ar jūs minētajiem iespējamiem interešu konfliktiem kāda tālāka virzība arī būs, vai tā vairāk pakritīs ar pirkstu un teiks, ka tā nedrīkst? Tad, kad mēs valsts kontrolē revīzijas laikā konstatējam neatbilstības likuma pārkāpumus, mēs attiecīgi sadarbojamies ar kādu pēc atbilstošajām kompetentajām institūcijām. Saistībā ar zinātniskās ekspertīzes organizēšanu Latvijas zinātnes padomē mēs esam uzsākuši sadarbību gan ar Latvijas Republikas prokuratūru, gan ar valsts ieņēmumu dienestu saistībām ar amatpersonas statusu izvērtēšanu cilvēkiem, kas ir iesaistīti ekspertīzes organizēšanā un lēmumu projektu sagatavošanā par projektu atbalstīšanu un arī korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas ir mūsu partneris šīs revīzijas ietveros. Vai varat iezīmēt, par kādām summām ir runa saistībā ar šiem procesiem, kas ir iedarbināti? No 18. Gada fundamentālajiem lietišķajiem pētījumiem un valsts pētījumu programmām par kuru atlasi un konkursa, teiksim, neusticamību mums ir bažas, tur ir finansējums 82,5 miljonu eiro. Un vēl ir nepieciešams, bez tā, ka ir jāsakārto šīs zinātniskās ekspertīzes organizēšana, nepieciešams arī sakārtot sistēmu par naudas līdzekļu uzraudzību. Un šeit atkal es gribu uzreiz pateikt, ka valsts kontrole nav par katras, teiksim, degvielas čeka vai komandējuma lidmašīnas biļetes, teiksim, tur atsekošanu vai aiziešanu kaut kādās detaļās. Ja? Mēs esam par sistēmu, par skaidru sistēmu, par nosacījumiem, kurus par pienākumu ievērot mēs uzliekam atbildīgajām institūcijām, tiem pašiem projektu saņēmējiem. Ja viņiem ir zināms, kāda ir nosacījuma to saucamo netiešo izdevumu izmantošanai un noteikšanai, ja ir skaidrs, cik daudz kam,
kā var lietot attiecībā uz šo projektu, tad varbūt arī var iztikt bez papildu administratīvā sloga, jo arī struktūra fondu gadījumos ir tā, ka projekta tiešās izmaksas kontrolē atbildīgās par struktūra fondiem institūcijas, bet netiešās izmaksas ir pašu institūciju atbildībā. Ir nepieciešama sistēma, ir nepieciešama skaidrība, lai šis te, kā mēs sakam, darbas piliens vai karots, vai karote medus mucā nesabojātu viedokli par visu zinātnes projektu finansēšanas un zinātnes sistēmu mūsu valstī kopumā. Jo es vēlreiz gribu uzsvērt, mums ir progress, mūsu zinātnieki, mēs varam lepoties ar to sniegumu un to nesakam mēs tikai paši Latvijas iedzīvotāji vai Latvijas atbildīgās institūcijas. Mums ir arī labi novērtējumi starptautiski. Ir jāsakārto lietas, lietām ir jābūt skaidri saprotamām, lai nevienam nav jautājumu. Un